Laba diena visiem pirmdienas pēcpusdienā. Sems gaisā. Jā, šodien būsim kopā ar Valteru abi divi. Cerams, pavadīsim jauku šīs pirmdienas pēcpusdienu. Un noteikti daudz jauku laiku pavadīsim arī ar mūsu šīs dienas viesiem. Un neviens vien viesis mums šodien būs studijā. Un kā jau ierasts pirmdienās, pie mums viesojās Digitrix puiši Eduards un Jānis. Čau, puiši! Jūs sēž ierindā, jau gatavi mums atkal rādīt un stāstīt daudz un dažādas interesantas lietas. Tiešām, nu jau par mūsējiem var uzskatīt Edvardu un Jāni, jo nu katru pirmdienu kā likts viņi ir klāt pie mums. Nu vismaz Jānis noteikti, ja ne Edvards. Jā, Edvards dažreiz slinko. Dažreiz slinko, jā. Tevi par atbildīgo galveno ir iecēlis. Puišiem ir ne tikai daudz, kas mums stāstāms un rādāms, interesants, ko mēs varētu šodien apgūt, bet arī kāds interesants konkurss ir norisinājis. Tad varbūt sākam ar to. 2 nedēļu atpakaļ mēs te palaidām vienu konkursiņu, vai ne? Tad mēs te pataisījām. Tas bija par to interesanto fotoaparātu? Vai tas bija cits? Jā, tas bija tas pats un to fotoaparātu. Beverly Hills fotoaparāts, jā? Jā, tikai šodien tas bija wrestling. Beverly Hills tas bija tas sapņi, ko varētu dabūt kādreiz, vai ne? Un tad bija tas konkursiņš, vai ne? Un bija jāuztaisa tāda, bija jāatrod smieklīga bilde, kur kāds tev kaut ķēmojās, un tad bija tā seja jāpaņem un jāuzliek kaut kur citur. Ja citīgi skatījās, tad noteikti varēja apgūt, vai ne, kā to izdarīt? Jā, un mēs te pasmējāmies, kaut ko pamainījāmies ar sejām, visi savā starpā, karatisti bija toreiz vēl. Un tas viss beidzās, uzvarēja mums tāds lietotājs, kurš sevi sauc par Zariņu. Vārds viņam nezinu kāds, Digitrix lietotājs Zariņš uzvarēja, un mēs varam pastīties viņa bildi skaisto. Jā, skatāmies. Ko viņš tur ir, kādas tur ir pārmaiņas notikušas? Nu, Džekiņš nofočējās blakus Jelgavām, tas laikam ir tur, kur Zviedru vārti ar metālu tur, jā. Un paņēma savu galvu, vienkārši iebāžu puškā, it kā viņš šaujās ārā. Nu, diezgan labi pastrādājis, kur bija saklonējis baiku, aiztaisījis, bez kaklu uztaisījis. Un vispār man patikās viņa pieeja. Viņš piegāja pavisam citādāk tam konkursam, tāpēc viņš arī uzvarēja. Ja kas viņš nav atnācis pie savas balvas, tā, ja tagad skaties, nāc pie savas balvas. Kas tad viņam ir tajā balvā? Balvā ir tas digitālais superīgais fotoaparāts, kurš ir tāds maz bildes fočai ļoti interesanti un nāk tur vesela kaste un līdz ar visādiem softiem un krāšņumiem. Tā kā piesakies, noteikti fotoaparāts būs tavs. Jā. Kas vēl mums bija no tā iesūtīts? Tā. Mums bija vēl šāda te lūkbilde, kur te vesela klasa laikam bija. Jā, un ka šitais Džekiņš bija paņēmis savu ģīvi, sabliezis pilnīgi visiem virsū. Klonējis sevi, vai ne? Šitā meitene izskatās ļoti fantastiski vienkārši. Tā, tad mums uz leju vēl bija, kur šāda te bildīte bija interesanta. Arī tur bija šitā sejiņa paņemta salikt virsū. Transformējusies. Jā, te Džekiņš bija izdomājis, ka viņš negrib būt kopā ar meiteni, viņš grib būt kopā ar sevi. Divi vienādi. Viņš droši vien pamēģināja, kā viņš izskatītos, ja viņš būtu meitene, vai ne? Jā, varbūt. Tāds varētu būt. Tā, kur ir hip-hop komanda, kas mainās arī ar sejām, te viss notiekās. Atbilstoši atribūtika ar piemeklēt. Jā, te kur vēl viena meitene bija, kur viena bija pašķobījusies, un tad viņi izdomāja uzlikt savu šķobu, bet otrai draudzenei virsū. Arī ļoti interesanti. Šī arī bija ļoti laba bilde, bet tomēr es izvēlos to Lielgavu, bet šeit ir kaķis, un ir kaut kas no šausmiņu apmēram tāda stiliņa. Var redzēt, cik šis puisis ļoti mīl savu kaķi. Jā, un tad te ir 2 bārdaņi, vai ne, kas arī izskatījās ļoti labi. Un šo iesūtīja pašu pirmo, un te bija tā atšķukusī lūpa, kas ir tāda, tā kā, man liekas, Stallonem bija, vai kuram tad arī filmā, ka viņš kliedz, komandā, laikam, bija. Viņš mēģinājis attēlot, vai ne? Nu, visdrīzāk, jā. Nu, konkursiņš bija labs, tā kā... Uzvarētājs ir noskaidrots. Uzvarētājs noskaidrots, ejam Digitrix LV, varam pastīties visas bildes, pasmieties un gaidīt nākamo. Un paši pamēģināt kaut ko tādu teikt, vai ne? Jā, pamācība tur ir iekšā un viss tur notiek. Tā. Šodien darīsim kaut ko citu, taisīsim Photoshopā kaut ko līdzīgu. Man šķiet Chemical Brothers jaunajam diskam vāciņš bija tāds un fotografēsim ar jaunu, mēs te Fuji tādu fotoaparātiņu dabujām, tādu interesantu ar mega zoom, par kuru mēs sīkāk mazliet pastāstīsim nākamajā raidījumā. Viņš arī filmē slow motion, filmē Full HD, fotografē, tosters netaisa. Tas mīnus. Pārējo visu viņš dara. Un tad mēs sapčēsim pāris cilvēkus un sataisīsim bildītes. Un kāds izskatīsies to. Un tad arī pēc tam parādīs, kā tas viss izskatīsies, kas notiks. Digitrix puiši Eduards un Jānis vēl joprojām pie mums studijā ir gatavi mums rādīt šīs dienas trikus. Jā, ko mēs taisīsim? Mēs varam pastīties, ko mēs taisīsim. Taisīsim šādu te bildīti. Izskatās vienkārši mega, vai ne? Tā kā puzle. Tas tāds Eduards, tāds vairākām bildītēm tur sataisīts. Nu, teiksim, šeit ir no 2 viena un izskatās tāds ļoti interesants efekts.
uz ekrāna ļoti sarkani izskatās. Mums šeit netik ļoti. Varbūt vēl labāk. Nosauļojies. Nosauļojies. Kā tikko no salārī. Nu tāds, mēs bildītes taisīsim, parādīšu Photoshopā, kāds ir jāizdara. Bet, nu, jāsāk jau ar to, ka ir reāli jānofočē. Tā, ka Edvards ir sataisījis bildītes. Vislabāk to taisīt ir uz kaut kāda vienabīga fona, lai tas varētu izskatīties smuki. Puķis neder, vai ne? Jā, mēs fočējam šeit uz šitā fona, uz tām puķēm, bet... Tad grūtāk salikt noteikti, ne? Vai vieglāk? Vienkārši ir jāizdara tā, ka ir tās malas ir jāuztais tādas tumšas, jānovieš krāsas, viņas jāuztais melnas, lai var redzēt to seju vispār. Citādi tur ir tāda tekstūra, kaut kāds bardaks milzīgs. Tā ka, principā, safočējam bildes. Es domāju, ka šeit mēs uztaisīsim tādu, ka viena bilde tā kā tuvāk un viena tālāk. Tad izskatās tā interesanti. Tad vēl var uztaisīt viens profils un otrs profils, tā kā sanāk, ka deguna uz abām pusēm un tam līdzīgi. Un tad vēl varētu arī divu cilvēku kaut kādas sejas salikt kopā. Kaut ko tādu mēs darīsim. Tā kā Edvards tur pafočēs, kā jau teicu. Rokās jaunais Fuji aparāts. Baigi interesantais un katrā ziņā tad arī izmēģināsim. Jā, mēs tikko dabājām, tad mēs paņēmām uz sevi patestēt mazliet, kāds aparāts darbojas. Un tas arī tā kā būtu apmēram visu, ko mēs darīsim. Un trešajā reizē mēs pieslēgsimies un es parādīšu šopā, kā mēs to saliksim. Dāvana būs gatava. Dāvana, jā, dāvana. Tas būtu tāda laba dāvana, liekas, varētu izprintēt, sagriezt un tad saliec. Tas ir Chemical Brothers diska vāks, bet izrādās, es pameklēju Googlē, viņiem nav tāda diska vāka. Tā ka mēs varbūt uztaisīsim šeit un aizsūtīsim viņiem, bet diez vai viņi būs ieinteresēti likt uz vāku Edvardu. Digitriks puiši mums tik tiešām parādīs, kas nu ir sastrādāts. Jā, nu vēl nav sastrādāts, mēs rādīsim, kā jāsastrādā. Reāli ir safočēts bildītes, vai ne? Varam vaļā Photoshopu. Tā ir, kur ir Edvards. Bildītes labāk būtu portretus tādu veidu no krūtīm līdz bišķīt līdz galvas. Kājas nevajag. Vēlams bildītes tādas pēc iespējas līdzīgākas un uz vienāda fona. Jā, tādas kā mums šeit ir kur tādi divi. Tāds riktīgi pasas foto. Apmēram, jā. Jā, man izsaka, kaut kāda riņa zem acīm. Patiesībā šeit ne. Uzliek vienu bildīti virs otras, tā kā tāda cita layerīti. Tad mēs ņemam tādu tūli, kā reku šeit ir rectangular mark. Nav man labs tik English, lai varētu izrunāt to vārdu, bet viņš tur atrodas, uzliekam federu uz 0. Un augšējo layerīti, kad mēs esam izvēlējušies, mēs sākam griezt tādas strīpiņas ārā. Iezīmējam tādu strīpiņu, spiežam delete. Tad ar kreiso taustiņu pavalkam uz leju, vairāk vai mazāk precīzi, delete. Tad vēl uz leju, delete. Nu, tas, cik mēs to daram precīzi, tas ir atkarīgs no mums pašiem, vai ne? Un tad mums te acis aiziet kaut kādā konusā. Mēs abi atšķirīgi esam, kā redzams. Tā ir, ka vēl uz leju, bārdi parādās. Edvard, tev bārdu vajag, es tā skatos. Nē, tad tas būšu pārāk līdzīgs tev. Tas ļoti dabīgi. Tās mums te sanāk, tas izskatās baigi dīvaini, bet ja mēs uzliekam labo taustiņu uz blending options un uzliekam drop shadow, paliekam ļāk, šitien tie skaitlīši atšķirās, teiksim, no tā, cik liela ir bilde. Un reāli, katram fotoaparātam ir cits izmērs, vai ne mazākais, mēs fočējam uz mazāko šādu, tad mēs pagriežam size spread mazliet, spiežam OK, un tad mums sanāk šitās te crazy kaut kas. Tagad nevar saprast, vai tas ir Edvards ar Jāņa strīpām vai Jānis ar Edvards strīpām. Zebru ar čudar Jānis. Bet īstenībā tas Fuji fotoaparāts baigi labi nobildēja. Tā ka Photoshopā nav nekāda, ne grauda, nekā. Tā ka, ka mēs šādi te saliekam uz melnu fonu. Vēl mēs sataisījām arī lūk šādu te bildi, kur ir tāds... Tas ir daudz tāds interesantāks piegājiens, ka nofočēja abas portretus. Mēs vēlējāmies arī tev nofotografēt, bet man nebija laiks. Pēc vienās skrienošanas. Man jāskrien tur pie Valtera, tur un tur, vai ne? Tā, ka nācās iztikt ar mani. Neesmu tik fotogēnisks, protams. Šeit to nevar pateikt. Jā, rekur ir viena bilde, vai ne? Un tad ir otra, kurai uzlikts arī tas pats drop shadow un uz otru pusi pagriezts. Un brīlīts abās ir redzams. Jā, tāds ātrais kurs, pāris minūšu kurs. Jā, tas viss mājaslapā būs detalizētāk un kā to izdarīt un kā labāk, kā sliktāk. Nē, kā sliktāk mēs nestāstam. Tikai kā labāk. Paldies, ka šodien atnācāt. Tiekamies atkal nākamo pirmdienu, vai ne? Bet rītdien atkal saims, protams, jūsu uzmanībā ēterā un rītdien pie mums viesosies web basketbolisti un fanu klubs. Ne tikai hokejs ir topā, bet arī basketbols. Un arī bildes un grupa Mango. Tas viss rīt. Šodien no jums atvadamies. Tā. Čau!